ir pienācis laiks izstāstīt jums mūsu aptaujas starp rezultātus. Kā jau vienmēr, tie ir ļoti mainīgi un visprecīzāko rezultātu jūs varat apskatīt mūsu mājaslapā, kad vien vēlaties dzintaredziesmas.lv. Bet pēc jūsu balsojuma pagaidām pirmajā vietā Aigariņš un dziesma Es tevi gribu. Es gribu, lai tikai tu mani skaties, ka tu mani skaties, esmu paties. Otrajā vietā pagaidām Rikardions, vienmēr smaidīgais, un viņš izpilda dziesmu Odiņš. Māziņš šodiņš esmu es, un man patīk meitenes, patīk man iedziltām tieši sirdī. Skudras šeirs līdz man nav, nošu naktī šeit nav, tikai dzegu seko kā vēl kulko. Līderu trīniekā esat iebalsojuši grupu Apveceļš un dziesmu Zirgu pasts. Ja tev pēc ziemas noskumis gars, gaidi, lai piedzīms saules stars. Jūsmīgās gaidā šopojas zars, atlido pirmais strazdu pārs. Aiz līderiem ceturtajā vietā grupa Brīvdiena ar dziesmu Meitene no Gulbens. Kā šodien atceros to skaistu vietu, to zaļumu balli, to saules rietu. Bija liktenis ieplānojis, lai tur būtu mēs. Piektajā vietā mūsu augusta aptaujā grupa Tērvete un viņa dziesma 17 matadatas. Rīts uz mana pleca mostas, divas acis zilas platas, un uz mana nāks galdiņa 17 matadatas. Sestajā vietā promenāde Anmarija un Uģis Roze, un viņi izpilda dziesmu Man nav it nekā. Apturēsim autobusu klausa, palūksim, lai tālāk dodas brauc. Šausmas, cik mana mute, mute tagad sausa, šausmas, cik tai tagad vajag daudz. Septītajā vietā skatītāji Lustīgais Blūmīzers ar dziesmu Es neprasu vējam. Kur mīt mani sapņi, ko jūt mana sirds? Paliet vēzē, kā tā mirst. Astotajā vietā Ineta Rudzīte kopā ar grupu, un viņa izpilda dziesmu Saules staros. Edgar, kā tapa dziesma? Jautri! Dziesma jautra. Jarastāvlgas jautras, līdz ar to tapa dziesma. Bet kaut ko es dzirdēju par to lietai no dienu vai lietai no vakaru? Nu, bija jau tā. Gribējās kādu saules stariņu dzīvē ieviest, un tāpēc arī iesēdos un sāku darīt lietas. Un arī labi izdevās. Nu, paldies. Savukārt, Ineta, tev vienmēr tie skaistie tērpi, šīs te brīnišķīgās kleitas, bet šī nav tikai skaista, bet arī praktiska kleita. Tā var teikt, praktiska kleita, un šai kleitā ir arī kabata. Tā redzams, var ielikt gan telefonu, gan lupu krāns, gan viss, kas ir sievietē nepieciešams kādā pasākumā, lai nevajadzētu nesāt somiņu līdzi. Bet pat dziesmas vēl gribētu piebilst, ka dziesmas teksta autors ir Roberts Gobziņš, un dziesma ir īstenībā par to, ka katram mākonim ir zelta maliņa, jo katrai sliktai lietai ir pretī kāda laba lieta, jo nevelti mans dzīves moto ir, ka viss, kas notiek, notiek uz labu. Saules staros! Amigo dzintara dziesmas! Iet tālāk, bet stāv un brīnās peļķēs un gaidā, kas būs. Katram mākonim ir gaiša debes malā. Un devītajā vietā skatītāji esat iebalsojuši Elizabeti ar putnu dziesmām. Saules stari auž rītu caur mākoņiem, putni ceļas spārnos un sāk pieskandināt tālēt.
Skatītāji par savu mīļāko augusta dziesmu varat nobalsot zvanot pa tālruni 807-00-000 un balsojums ir bez maksas. Nobalsot varat vienu reizi dienā. Un nobalsot, protams, varat arī izmantojot mūsu mājaslapu dzintaradziesmas.lv vai draugiem.lv sadaļu. Un par augusta dziesmām varat balsot vēl pāris nedēļas. Bet šoreiz ar to es vēl neatvados, jo pagājušā nedēļā mēs ar Amigo Dzintara dziesmu Vasaras tūri un labākajām Amigo otrās sezonas dziesmām viesojāmies Liepājā. Kā mums tur gāja, tūlīt redzēsiet. Pilsētā, kurā piedzimst vēš, varam vāroša vāna zarā sēž, zarā sēž. Plēš, vējš, bet nenoplēš. Esiet sveicināti Dzintara dziesmu skatītāji. Mēs ceļojam pa visu Latviju ar Amigo Dzintara dziesmu tūri. Un esam nokļuvuši pusē, un šoreiz Vēja pilsētā Liepājā. Ko tu turi savu sumi? Kamēr mēs gatavojamies un gaidām Liepājas koncertu, Dzintara dziesmu tūras koncertu, tikmēr man atkal ir padomā mūziķiem kāds īpašs uzdevums. Jo Amigo ir par laimīgām ģimenēm un ģimenēm, kuras pavada laiku kopā. Jūs tik bieži esat kopā, ka jūs jau principā arī esat viena ģimene, vai ne? Un tā jūs vismaz izjūtat sevi. Nu jā, es domāju, ka dzīves lielākā doļa mēs pavadām teātrī, lielajā ģimenē. Jā? Un tā to atliekšo. Mums ir kādas labprātīgas un kādas piespiedu kārtas ģimenes. Mums ir vairākas ģimenes. Mēs jūs visi mīlam. Bet tad jau jūs noteikti zināt, kas jūsu kolēģiem labāk garšo. Un šoreiz no Grēzā ratiņa jūsu kompaņona, protams, ir Juris un Ivars. Jūs noteikti zināt viņu galvu. Ķeraties klāt. Ķeramies klāt. Bet šeit ir dažādas izvēles. Kurš gatavo Jurim? Es gatavoju Jurim. Aha. Es Ivaram. Jā. Bet tu teici pēc koncerta, jā? Jā, pēc koncerta. Enerģija patērēta. Man jau šķiet, ka Ivaram šis te varētu ietiesīt. Kas tas ir vispār? Ir Māra. Bet tos vajag paslēgt zem desas. Jā, vispār aktieriem, kas vairāk cīnā gaļa. Jā, nē, nu nekad netikā aktieriem. Bet tāds veselīgais uzturs. Vīriešiem, kas kustās un kaut ko dara, ir vajadzīga gaļa. Maizi var paēst mājās aktieriem. Tā, dārziņi ir vajadzīgi. Tei pesto rītīgi labais. Jā, jāsiedz rīņu. Ivaram acis izspiedīsies, es pieredzu. Tu mani gatavs. Nu tad ko saucam Juri un Ivar, jūsu mīļākos kompaņons un draugs, ja? Bet tā tu vēl nebūs baudīgi, bet rīktīgi labs tiešām. Es pēc tam pats mūkotīšos arī. Ļoti garšīgi. Es domāju, ka manam krustājām arī nepatīk jauga garšas, tāpēc gaļu vajag ēst tīru, maizīti vajag ēst tīru un nevajag taisīt hamburgerus vai kokteiļus. Tad Ivars grib ēst, jūs tur aizrāvāties, ja? Nu, viss ir vienkārši, nu. Re. Nē, es pilnīgi skatos un domāju, cik tomēr kvalitatīvi ir man. Cik jūs esat laba ģimene, vai ne? Tiešām tīras garšas, tagad tīras notis tas ir tā. Tīra notis, tīra garša, ja nevajag. Kamēr tu baudi šo estētiku, pajautāsim Ivaram, kā garšo, nu kā ir? Zini, kas labākais vērtējums? Ja nevar parunāt. Normunds ir uzrādājis tāds garšu pāris. Tā nu mēģina tā ļoti garšīgi. Ivars vienkārši rīt. Mēs tie ar Ulti baudam. Jūs jau tas inteliģentais gals, ja, grupā? Viņi ļoti izsaka. Jā. Es negribu tā teikt, kā tu pateici tā tieši konkrēti, bet var jau redzēt. Nevajag jau neko, visi jau redzam. Bet zin kā tautai tuvāk tomēr tie mākslinieki, kas neizliekās, kas ir īsti paties un dabiski redz. Jā, ja grib ēst, tad ēd. Ēd, tad ēd, jā. Nu, es tur tā cimpelējās ar trim pirkstiem. Tie tautai tuvie mākslinieki, paskaties uz viņiem, ne? Paskaties uz viņu, noņem cepuri, jo tautā tuvais mākslinieki. Jā. Nu, tilti. Tev naktī pārādīt. Wow! Man grās vēl ieties. Fantomas, viss maz gaidīs. Tu nebija redzējis? Nē, es nebiju viņu redzējis šitādi. Skaidrs, ka mums iestudējis jauni iestudējumi Fantomas. Ar jums līdz asarām. Katrā ziņā esat kārtīgi iestiprinājušies, esat gatavi droši vien koncertam, ja? Mums gatavība darbam ir vienmēr, mēs ēduši, neēduši, mēs ar Uldi varam strādāt jebkurā laikā. Jā. Katrā ziņā, lai patiešām jums ļoti labi skat, un par to es tiešām būs. Paldies. Tā arī būs. Jā, es to neēdošu tomēr šo tā. Kā? Ņem pēdējo gabali. Jo tu esi dzīvs, tu esi dzīva, viens cits vēl ir brīvs.
viena vieta uz brieža vēl brīva, uz brieža vēl brīva, jo tu esi dzīvs, tu esi dzīva, viens dzīvs vēl ir brīvs. Viena vieta uz brieža vēl brīva, uz brieža vēl brīva. Kā jau jūs redzējāt, mūziķi ir ļoti sadraudzējušies, ir arī nedaudz iestiprinājušies, un šis bija šīs dienas uzdevums un pārbaudījums varbūt nedaudz, cik labi viņi viens otru pazīst. Bet mēs jau, protams, kad tiksimies mūsu patiešām brīnišķīgajos koncertos, mūsu Amigo Dzintara dziesmu tūres nākamā pietura ir Kandava, kad man būs atkal sagatavoti jauni pārbaudījumi mūsu mīļajiem mūziķiem. Bet Dzintara dziesmas vēl viesosies arī Piltenē, Cēsīs un Alūksnē. Uz tikšanos! Zvaigžu acīm noraugās runči, un to skatiens ir stiklainis stīls. Mūsu karoks ir meiteņu brunči, tas ir karoks, kas mūžīgi plīl. Liepājā gāja mums patiešām jautri. Bet ar to jau nekas nebeidzas. Mūsu Amigo Dzintara dziesmu vasaras tūri turpinās, un, protams, arī turpinās mūsu trešās sezonas balsojumi par dziesmām. Uz tikšanos jau nākamnedēļ. Atā!